Dienu godātie žurnālisti, šī ir kustības neesi vienaldzīgs, es atbildīgs preses konferenci. Esi atbildīgs kustības vārdā. Šodien preses konferencē piedalos es, Aldis Gobzemis, un mans kolēģis Aldis Aliks. Pirms mēs pārējām pēc būtības, es gribētu pateikt paldies Albert Hotel par viņu atbalstu cietušo aizstāvībā. Šī preses konferences notiek par to nemaksājot nevienu santīmu. Tas ir viesnīca Alberta ieguldījums. Tāpat es gribu pateikt visiem brīvprātīgajiem, kas atbalsta kustību, neesi vienaldzīgs, kas atbildīgs. Šī brīvprātīgie nepilns nedēļas laikā nu jau ir pārsnieguši skaitli 100. Šis skaitlis ar katru dienu aug. Tāpat es gribu pateikt paldies visiem žurnālistiem, kas atspoguļo kustības neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs aktivitāti, kas mums ir ļoti svarīgi. Visbeidzot, es gribu pateikt paldies visiem tiem, kas ir sajutušies atbildīgi šajā valstī ļoti nozīmīgā brīdī. Kustības neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs aktivitātes ir absolūti brīvprātīgs, tāpēc mēs nevienu neaicinām, mēs nevienam nezvanām, lai kāds pievienotos šai kustībai, kas viss notiek uz brīvprātības pamata. Mūs ir uzrunājuši, un ar katru brīdi uzrunāju vien vairāk dažādu nozaru pārstāvi, kas ir gatavi uz dažādu atbalstīt. Tāpēc es arī gribu teikt, ka publiskajā telpā klejo spekulācijas par to, kā iemesli vadīt mēs šādu kustību esam izveidojuši. Un šajā sakarā ir jāpaskaidro, ka kustība neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs, ir bezmaksas kustība. Mēs par šīs kustības vadīšanu nesaņemam naudu, neesam plānojuši saņemt naudu, un mēs šo kustību bez maksas brīvprātīgi novedīsim līdz galam. Vēl man ir jāpasaka paldies. Vakar vakarā es saņēmu, vakar pa dienu, šķiet tas bija pa dienu, man jau laiks mazliet sāk jūt, jo darbs tiešām ir ļoti daudz, un tas notiek 24 stundas diennaktī. Vakar es saņēmu zvanu no privāta personas Birta Cēlāja un viņa kompānijas MPK Terminālis, kas apliecināja, ka daļēji savu iespēju robežās apmaksās juridisko palīdzību tiem advokātiem, kas ir iesaistījušies kustībā neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs. Un es gribu pateikt paldies mūsu nu jau trešajam advokātam, kurš pievienosies, faktiski ir pievienojies kustībai. Tas ir Zvērināts advokāts un darba aizsardzības tiesību maģistrs Normunds Šlitke. Es ceru, ka arī citi juristi pievienosies šai kustībai, jo vairāk mums būs juridiska atbalsta, jo operatīvāk mēs varēsim rīkoties. Tagad varbūt pēc būtības par to, ko mēs līdz šim esam izdarījuši un ko mēs plānojam darīt turpā. Jā, tad vakar tika iesniegta, kā solīts Rīgas apgabala tiesā, prasība par vērā ņemamu summu tādā apjomā, kādā mēs ceram, tā liks aizdomāties visiem atbildētājiem, neatkarīgi no tā, ko viņi publiski līdz šim ir paziņojuši, viņi jūtas vai nejūtas atbildīgi un vainīgi, vai varbūt atbildīgs un vainīgs ir ministra prezidents vai kāda cita persona, tikai ne viņi. Un šodien mēs šķiet varam atklāt arī to
pret kādām kompānijām ir celta un pret kādām kompānijām ir celta prasība un kas vispār ir atbildētāji. Atbildētāji kopumā ir 5. Tātad ir runa par 4 komercsabiedrībām SIA Maxima Latvija, ir runa par SIA RE un RE, ir runa par SIA Tineo, ir runa par Homburg Zolitude, arī SIA, un ir 5. Atbildētājs Rīgas dome. Šorīt ir iesniegti dokumenti arī ģenerālprokuratūrā no man kolēģa puses, un šodien vēl tiks arī iesniegts pieteikums Rīgas apgabaltiesā lūgums nodrošināt iepriekš manis minēto prasību. Tie būtu tie fakti īsumā. Kad būs zināms, kad jūsu pieteikums ir pieņemts tiesā vai nav? Es saprotu, ja jums nepieņems, tad jūs cits atbildētājs tur iesniegs. Tas ir izlēmjams atbilstoši civil procesa likumam dažu dienu laikā. Es pieņemu, ka pirmdien, ja ne šodien, tad pirmdien varētu būt atbilde no tiesas šāda lēmuma, procesā lēmuma formā. Attiecībā uz prasītājiem vēlos piebilst, ka informāciju mēs neatklāsim, tā ir sensitīva. Es domāju, ka mūsu uzdevums ir viņus pasargāt, nu, atvainojieties, teikšu no jums, no visas sabiedrības. Viņi ir cietuši gana un mūsu profesionālā pieredze rāda, ka viņu vārdu izpaušana faktiski paildzina, palielina viņu ciešanas un iespēju robežās mēs centīsimies to nepieļaut. Cits gadījums būs kā tāds, ja viņi paši vēlēsies izpaust savu identitāti vai arī viņi, teiksim, nodos mums ziņu, ka viņiem nav pret to iebildumu un viņi to vēlas. Šāds gadījums būs viens, kad mūsu nu jau esošais klients, tas nenotika, tas varbūt pat notika šodien, vēlas, lai viņa vārds tik publiskots, ka mēs tieši mēs esam uzņēmušies un aizstāvību, jo šobrīd cietušos ļoti intensīvi bombardē dažādi cilvēki, mēs nezinām, kas tie ir pa cilvēkiem, gan cenšoties iebiedēt, pierunāt, pārliecināt, nerīkoties. Cilvēki ir šajā viņiem traģiskajā, ļoti sāpīgajā brīdī, viņi jau tā jūtas smagi, un mēs to katru dienu pārliecināmies, cik liels spiediens uz cietušajiem tiek izdarīts. Tāpēc vakardien šāds pilnvarojums tiks saņemts, viena cietušā vārds tiks publiskots, ko pārstāvēs kustība, neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs. Bet principā mūsu pašu uzstādījums ir, ka cietušo vārdus mēs centīsimies pasargāt visās šajās prasībās. Papildus attiecībā uz prasībām es vēlos norādīt, ka prasība par 100 miljoniem nav vienīgā prasība, kas tiks celta. Prasība par tādu naudas summu tiek celta ar vairākiem mērķiem. Pirmais no šiem mērķiem ir tāds, ka šis konkrētajā gadījumā ir ne tikai cietušo, bet visas valsts godu prāti jautājums. Šī prasība ir celta par attiecīgu summu tā iemesla dēļ, ka atbildētāji saprot tikai naudas valodā. Viņi nesaprot nevienā citā valodā, un tāpēc viņiem atbildība ir jāuzņemas mantiski. Mēs izdarīsim visu, lai, kas ir mūsu spēkos, lai visi atbildētāji tiktu saukti pie likumā noteiktās atbildības, un šis nebūs tas gadījums, ka no atbildības spēs izvairīties tie, kas ir tieši atbildīgi par notikušo. To starp arī pietiekam augstas amatpersonas. Ja policija un ģenerāla prokuratūra nereaģēs ātri, mēs izdarīsim visu, lai policijas un ģenerāla prokuratūras amatpersonas, kas vilcina procesu, arī tiktu sauktas pie atbildības par bezdarbību vai par nolaidību, kas ir radījusi smagas sekas sabiedrībai. Šis gadījums ir izšķirīgs, svarīgs, lai izdarītu izmaiņas Latvijā. Šis gadījums ir svarīgs, lai
parādīt cilvēkiem, lai iedrošinātu cilvēkus, būt drosmīgiem aizstāvēt savus valsts sievietes, bērnus, vecākus, radus, draugus, brāļus un māsas. Šis gadījums ir principa jautājums, nevis algas jautājums. Un tāpēc šajā situācijā mums nav citu variantu, kā aizstāvēt savu valsti. Iesākums ir prasības, bet mums, protams, sekos virkne citi priekšlikumi, ko nepieciešams izdarīt. Tie priekšlikumi ir saistīti ar acīmredzamām un būtiskām konstitucionālām izmaiņām, jo, kā redzams, mūsu valstī atbildība līdz šim nav spējīgs uzņemties neviens. Neviens nav spējīgs reaģēt ātri, un mums ir apnicis gaidīt, ka mūsu valstī tiesu procesi, arī krimināla procesi, notiek gadu desmitiem ilgstoši. Tas nav normāli, un mēs to izmaiņosim. Un bija jautājums, Andis Lērstējā, arī ziņas. Tie 100 miljoni, kā tu tiks sadalīt? Cik maksās Rīgas doma, cik tās pārējās kompānijas? To lems tiesa. Nākamais jautājums. Valsts nodalēkam jāmaksā arī sniedz kaut kādu prasību. Tur ir tik kā pus miljonus. Šajā konkrētajā gadījumā civilu procesa likums paredz atbrīvojumu no valsts nodevas. Cietušajiem nav jāmaksā valsts nodevas. Vispār. Un jums tā prasība ir no viena cietušā vai tu? Mēs neatklāsim, kādi cietušā. No viena nav. No viena nav. Bet būs vēl kopējais prasība apjoms, es domāju, pārsniegs miljārdu latus. Vēl izmantojot iespēju, kolēģis runāja par drosmi, mēs runājām arī par cietušo identitāti. Es domāju, ka šī ir iespēja pateikt publiski paldies Mārtiņam Šicam, kurš bija pilsoniski drosmīgs un profesionāls un pretēji dažādu likumu, aplamu, traktējumu, kaut kādiem balstītiem viedokļiem, ka lūk, mums nav tiesības uzzināt, kas vispār ir gājuši bojā, ka bija vēlme, lai paliek tikai mūsu saprašanai skaitlis 54, ka viņš ir saņēmies drosmi, un bijis profesionāls un cilvēcis un šo informāciju nodevis mums zināšanai. Līdz šim ir bijusi tiesa praksa visai savdabīgšādās lietās. Talsu traģēdija arī tika prasīts iespējīgas summas samaksājot pārdesmit tūkstoši, pareizi atceros. Tikko izskanēja cipars miljārds vai cik reāli vērtējot tās iespējas? Kā jau es minēju, mēs izdarīsim visu, lai mainītu vispār visu līdzinējo praksi, kas Latvijā ir 20 gadu laikā radusies. Tas, protams, paprasīs vairāk kā vienu nedēļu, bet tas ir mūsu atbildības jautājums, mūsu kā Latvijas Republikas pilsoņu atbildības jautājums nepieļaut, ka šī situācija saglabājas tāda, kāda ir bijusi līdz šim. Mēs uzskatām, ka bezatbildība, nolaidība, nespēja uzņemties morālu un politisku atbildību, lavierēšanu un gļēvulību nepiestāv Latvijai. Un tāpēc mēs veiksim visas gan juridiskās darbības, gan arī vēlāk, kā jau es minēju, mums jau ir vesela virkne ierosinājumu, ko un kā mainīt. Mēs izdarīsim visu, lai šo situāciju censtos uzlabot. Un tāpēc mēs aicinām arī visu sabiedrību mosties un būt drosmīgiem, būt atbildīgiem par savu valsti. Mūsu abas ar kolēģi faktiski kopā ir savedusi tieši šī pieredze toreiz Talsu traģēdijas lietās. Mēs toreiz katrs darbojamies atsevišķi, katrs ar savām lietām. Šodien mēs esam apkopojuši kopā likušos spēkus šo pieredzi. Tas tiešām bija ārkārtīgi traģisks gadījums, nav ētiski un nav pareizi salīdzināt traģēdiju apmērs un to, ko kura traģēdija kādam cilvēkam nozīmē, bet tā lieta rezultējās faktiski tiešām ar, manuprāt, nožālojamām atlīdzības summām, kuras tika piedzītas un pēc 15 gadu tiesāšanās gan krimināla lietas ietvaros, gan civillietas ietvaros, es domāju, ka saukt tās summas, kas tik piedzītas Talsu traģēdijas lietās, par adekvātām, par taisnīgām, par kaut kādu
kompensāciju gandarījumu aptverošām, tas pilnīgi būtu nepamatot. Kā jūs darīsiet, lai nu, šīs tiesāšanās arī neiejaukt uz 15 gadiem? Ko jūs varbūt tā principiāli savādāk darīsiet? Šajā gadījumā faktiski mēs esam sākuši jau rīkoties principiāli savādāk. Neaprobežojamies tikai ar procesuālu dokumentu sastādīšanu un iesniegšanu tiesā. Kā jau kolēģis teiks, zināmā mērā tiks veikts tāds sabiedrisks un reizē juridisks audits visiem tiem procesiem, kas notiek šīs traģēdijas sakarā no dažādu institūciju un amatpersonu un citu iesaistītu personu puses. Mēs uzskatām, ka sabiedrības kontrola, sabiedrības ieinteresētība, sabiedrības neatslāpstot uzmanība ir acīm redzot tas galvenais mehānisms, kādā var lietas uzlabot. Un jautājums, jūs esat nu, gatavoties tādai lielai tiesvedībai un darīsiet to bez maksas, jums taču draud arī pašiem nu, tiksim, finansiālas problēmas, vai tomēr ir plāns kaut kādu procentu no tās summas arī paņem par to darbu, kas ir padarīts? Jā, es par to varu atbildēt. Tātad, kā jūs minēju, šī situācija ir principi nevis darba algas jautājums. Mūsu risks ir palikt bez darba, bez mūsu ienākumiem, bet, kā jau es minēju, vakardien man bija telefona saruna, ka man piezvanīja privāta persona, jebs cēlājs, kurš teica, ka savu iespēju robežos viņš atlīdzinās advokātiem to, ko viņi dara sabiedrības labā, un par to viņam paldies, protams. Un šis ir jautājums, arī publiskajā telpā ir ļoti daudz spekulācijas par to, ka bloķējot maksimas darbu, cilvēki var pazaudēt savu darbu vietu, un tad man ir jāatgādina vēlreiz, ka baidoties pazaudēt mazumiņu, mēs nekad neiegūsim vairāk, tādēļ sabiedrībai pašai ir jāizlēm, vai šis ir princips, vai šis ir tikai darba algas jautājums. Es papildināšu, vai pat varbūt rezumēšu saistībā ar jūsu jautājumu, No cietušiem ne tagad pirms tiesas, ne iztiesāšanas laikā, ne pēc jebkāda pozitīva rezultāta sasniegšanas, mēs neņemsim ne santīma, pēc 1. Janvāra arī ne centa. Ja, kā jau kolēģis minēja, būs kāds atbalsts no citu, lietā absolūti neieinteresēta fiziski vai juridiski personu puses, Es domāju, ka tas ir pavisam cits jautājums un, principiāli neskār to, ko nu pat teicu. Ja jūs klausam, kungs, jūs ir par deputātu, jūs varēsiet apvienot visās darbošanās gan tiesas procesā, gan arī kā deputāti? Saprotiet, šobrīd tas nav svarīgākais jautājums. Šobrīd svarīgākais jautājums ir parādīt sabiedrībai, ka mēs, tie, kas ir iesaistīti procesā, nepilnas nedēļas laikā esam varējuši izdarīt apjomīgu darbu, ne tikai sagatavojot prasību, kurā, protams, iespējams kaut kādas atsevišķas tehniskas kļūdas, kuras tiks papildinātas un uzlabotas. Mēs esam sagatavojuši likumprojektu, kurā arī, protams, ir kaut kādas kļūdas likumprojektu. Mēs sagatavojam starp citu nepilnu diennakts laikā ideju par to, ko vajadzētu operatīvi izdarīt. Mēs esam vērsušies ģenerāla prokuratūrā, mēs esam vērsušies par mantas atķīlāšanu juridiskā ceļā. Mēs uzturam 24 stundas diennaktī Facebook lapu, neesi vienaldzīgs, esi atbildīgs. Rīt sāksies video kampaņa attiecībā par cilvēku spēju uzņemties atbildību un Un šīs darbības tikai vērsīsies plašumā. Nu, kā jau es teicu, šī nebūs tā reize, ka mēs apstāsimies. Mēs izdarīsim visu, kas ir mūsu spēkos līdz galam. Jā, piebildīšu, ka pirms pāris nedēļām man bija intervija pirmajā biznesa radio, kuras noslēgumā tika uzdots jautājums, pašā intervijā runājam par tālu traģēdijas lietu, Un noslēgumā tika uzdots jautājums, ja kaut kas tāds atgadīsies Latvijā, vai būšu ar mieru atkal iet palīdzēt ar savām zināšanām, ar savu pieredzi. Toreiz es no sirds atbildēju, ka es ļoti ceru, ka nekad Latvijas juristiem ar
šādām lietām nodarboties vairs nenāksies. No pagāja pāris nedēļas, un te nu mēs sēžam, te nu mēs esam. Un katrā ziņā šī noteikti ir principa lieta. Mēs jau te publiskajos izteikumos skaram tādas kardinālas lietas kā vīrietību, vīrišķību, atbildību, vai tieši otrādi tās trūkumu gļēvumu. Un tam līdzīgas rakstura un citādas cilvēciskas iezīmes manā skatījumā, ja varam tā filosofiski, juridiski paskatīties uz šo lietu, šeit mēs runājam par vīriešu dzimtas pārstāvjiem, kas ir atbildētāju vidū, kuri slēpjas aiz šī korporatīvā plīvura katrai atsevišķai komercijas sabiedrībai. Manuprāt, te var skatīties tādā veidā, ka mazi zēni izaug lieli, viņiem paliek lielākas šīs spēļmantas, paliek lielākas rotaļlietas un bīstamākas un dārgākas un tā tālāk. Un ja nav kauna sajūta, ja nav goda sajūtas, ja nav atbildības sajūtas, tad ir tikai trīs veidi, kā šos lielos zēnus, teiksim, ietekmēt, kā panākt kaut kādu veidu atbildību. Pirmais veids, atvainojiet nejuridisko izteikšanos, ir sišana pa seju vai, teiksim, tā pa dibenu. Mēs esam demokrātiski un tiesiski valsts, uz to es nemudinu, un tas, protams, ir izslēgts. Otrs veids ir sist pa maku, sist pa kabatu, kā tautā saka. Trešais veids ir liekt viņiem brīvību, proti palīdzēt nokļūt aiz restēm, dot iespēju pasēdēt un padomāt par to, ko viņi ir izdarījuši. Mēs šobrīd tātad faktiski esam izvēlējušies šo otro veidu civil lietas ietvaros, un tāpēc arī, lai vai kādas jau spekulācijas parādījušās attiecībā uz prasības summu, tā, manuprāt, ir adekvāta tam, ko viņi ir visu šo gadu laikā uz mūsu visu rēķina, tādā vai citādā veidā ir nopelnījuši veicot uzņēmēju darbību Latvijas Republikā. Jūs minējāt, ka būs pieteikums prasības nodrošinājums. Nodrošinājums atbilstoši divu procesu likumam, tas nozīmē kustams un nekustams mans apjūlāšanu. Arī tas izņemot domi, izņemot attiecībā pret domi, šāds nodrošinājums nebūs. Jā. Bet situācijā, ja nebūs iespējams piedzīt attiecīgas naudas summas no atbildētājiem, tad mēs darīsim visu, lai šīs naudas summas piedzītu no atbildētāju akcionāriem un patiesā labuma guvējiem. Ja arī tas nebūs iespējams, mēs vērsīsimies pret Rīgas domi. Ja arī tad nebūs iespējams, tad pret Rīgas domas amatpersonām. Arī ja tad nebūs iespējams piedzīt naudas summu, mēs vērsīsimies pret valsti, vienlaikus mudinot valstī vērsties pret Lietuvas valsti, lai tā atlīdzina zaudējumus. Kā es teicu, šis nebūs tas gadījums, kad mēs apstāsimies. Jūs kā Wall Street Journal, kā jūs izvēlējat šos atbildētājus? Medijos jau ir teorija, ka īstenībā viss tā sabrukšana, tiešais cēlonis bija būvkonstrukcijas, kuras veidoja šī, ja pareizi atminos, HND grupa. Juridiski varētu pateikt ar tādu nelielu alegoriju ar salīdzinājumu ar medicīniskās atbildības lietām. Cilvēks kādā stāvoklī viņš ieiet vai tiek ievests slimnīcā, un kādā stāvoklī viņš iziet vai tiek izvests no slimnīcas. Šeit ir runa par nevainīgiem cilvēkiem, par šiem upuriem, kas ir gājuši ikdienas gaitās veikalā iepirkties, notikusi šī nelaime, un tālāk ir virkne šo atbildētāju, kuri tieši vai arī ar valsts uzticētu kontrols un uzraudzības mehānismu palīdzību ir atbildīgi par šīm sekām. Tā, viņi iegāja dzīvi, viņus no turienes iznesa no grupām mirušas. Vēl droši vien papildus ir jāpiebilst, ka iespējams, ka atbildētāja loks tiks ar laiku paplašināts, taču mūsu galvenais uzsvars ir tas, ka mēs neskaldīsim matus un nemeklēsim, kurš tad tur to skrūvi skrūvēja vai to ķieģeli lika. To, lai atbildētāji noskaidro paši savā starpā. Šeit ir arī svarīga tāda ātra rīcība, jo vismaz pagaidām no pieciem esošajiem atbildētājiem četras ir komercsabiedrības,
Piektais, kā jau kolēģis teica, ir Rīgas dome, un, un pret to mēs pat neesam lūguši prasības nodrošinājuma pieteikumā nekādas darbības veikt. Valsts, pašvaldība, tās ir institūcijas, kuras nepazudīs, kurām tāda vai citāda līdzekļa jālaiž būs. Savukārt četras komerces sabiedrības, tās ir tikai izkārtnes, juridiski izsakoties, aiz kurām kā aiz plīvuru slēpjas konkrētas fiziskas personas vai citas komerces sabiedrības. Un faktiski šīs izkārtnes var padarīt par čaulām, par tukšām čaulām bez jebviena santīma, bez jebviena centa, lūk, kaut kādus pāris dienakšu vai pat vienas dienas laikā. Tāpēc ir šī ātrā rīcība nepieciešama, tāpēc ir nepieciešama savu prasību nodrošināt. Nav jau ziņas, ka kaut kas tāds jau nenotiek, jā? Ne, mums nav tāda informācija, bet, nu, protams, arī mēs pieļaujam, ka to nav iespējams tāda izmēra daudz miljonu kompānijām vienas dienas laikā veikt visas izmaiņas, ja tas ir pietiekami sarežģīts moments, bet konkrētajā gadījumā, ko es arī esmu jau publiski teicis, valsts goda lieta un pienākums būtu pašai celt šādu prasību pret atbildētājiem, darīt to nekavējoties, jo, kā jūs redzat, tas ir iespējams, to ir iespējams izdarīt ļoti ātri. Pēc tam šis piemērs ir, lai parādītu, ka šobrīd galvenais ir procesu uzsākt. Šobrīd svarīgākais ir sākt veikt darbības, un pēc tam procesa gaitā ir iespējams uzlabot šo civiltiesisko juridisko formulējumu, ko arī mēs darīsim, protams, ja? Un šajā konkrētajā gadījumā valsts to nedarot, faktiski cietušos nostāda ļoti sarežģītā situācijā, jo cietušajiem principā ir jācīnās pret daudz miljonu kompānijām, kurām ir stipri lielāks administratīvais, juridiskais un spēka resurs. Tāpēc, lai šī cīņa būtu taisnīga valstī, bija pirmajai jāiet savu cilvēku aizsardzībai un bija jau šīs darbības, kuras mēs šobrīd esam uzsākuši darīt, izdarīt. Tāpat es aicinu Latvijas Republikas tiesu sistēmu palīdzēt šīs lietas iztiesāšanā tādā veidā, ka nenozīmē šīs lietas iztiesāšanu pēc gada, bet nozīmē šīs lietas iztiesāšanu pēc vēlākais pēc mēneša. Jo tā būtu tikai normāla prakse. Kā jau es minēju, normāla prakse nav izskatīt kriminālu procesu 10 gadu garumā. Normāla prakse nav izskatīt civilu lietas 5 un vairāku gadu garumā. Šī sistēma, ja viņa ir nepareiza, tad mums ir nevis viņa jāpieņem, bet pašiem jāgrib un jāmāk. Tas ir tāds pilsoniskas sabiedrības veidošanas un katra individuāls pilsoniskas atbildības arī jautājums. Un te var arī teikt vienreiz paldies jums, kā preses pārstāvjiem, masu informācijas līdzekļu pārstāvjiem. Es ar gandarījumu reizē, un, protams, skumšs ir šis notikums, bet ar gandarījumu es esmu konstatējis, ka analītisku žurnālistu ir daudz vairāk šajā valstī nekā bija līdz šim domājis. Un te tiešām te var salīdzināt arī tiesību aizsardzības iestāžu darbu un citu institūciju darbu ar žurnālistu darbu. Iedomājieties tā, ka jūs varējāt arī par šo lietu uzrakstīt tikai informatīvu ziņu. Par to, ka ir iesniegt prasību tiesā, varējāt vienu rindiņu uzrakstīt un tad pēc tiem 11 vai 10 gadiem uzrakstīt, ar ko tā lieta beigusies. Es par laimi ar prieku, ar gandarījumu redz, ka notiek pretējais, jūs tiešām rokat, jūs meklējat, kādos objektos vēl ir bijušas attiecīgas personas un juridiskas personas iesaistītas, meklējat, atrodat radniecības saites, meklējat, atrodat biznesa kaut kādas saites, kas saistīt kā savstarpēji nesaistītas personas, amatpersonas ar komersantiem un tā tālāk. Tas ir tas ātruma, efektivitātes un katra individuālas atbildības jautājums. Līdz šim ir pierast pretstatīt, šeit es, tur valsts. No valsts sagaidām, ja valsts mums nedos to, mēs nedosim pretī to. Šobrīd notiek, manuprāt, tiešām pilsoniskas sabiedrības veidošanas tāds uzskatāms process, kur katrs savā jomā darbodamies ir atbildīgs un katrs savu ar tavu kopējas lietas labā dod.
Atjaunotās Latviešu biedrības preses centrs, Dita Rietuma. Paldies jums liels par drosmi, un man ir divi jautājumi. Jūs ļoti pareizi izsakieties, mums ir jāizdara liels izmaiņas, būtiskas konstitucionālas izmaiņas pat. Bet kā ir redzams, tad šobrīd ir noticis sistēmisks noziegums, sistēmiskas slepkavība. Ļoti prieks, ka jūs to protat noformulēt arī. Es uzdošu jautājumu par priekšu, ja? Un lieta ir tāda, ka to ir jābūt lielai drosmei, bet arī tāpat kā Amerikā un citās vietās šādi momenti tiek bieži izmantoti, lai izdarītu sistēmiskas izmaiņas tautai negatīvā virzienā. Un mēs kā Latviešu biedrības pārstāvi gribam jums vaicāt, vai jums ir konceptuālais mehānisms, kā šo momentu taisni juridiski arī pasargāt, ja? Lai viņš netikt izmantots vēl lielāku šausmīgāku konstitūcijas pārkāpumu veikšanai, jo ir liela globāla spēki, kas mēģina arī šo tirgu šobrīd graut. Un šis moments varētu tikt izmantots, lai šeit tieši izdzītu mūsu brāļu tautas leišu korporāciju, ja, un tieši Wall Street jau šeit stāv un gaida, varbūt tās, nu, tik mēs varēsim savus spēkus iepludināt, ja. Un mēs jums gribējām izteikt atbalstu, ka mēs kā Latviešu biedrība tagad arī jums sniegsim visu atbalstu, kas jums vajadzīgs konceptuāli, mums arī zinātnieki ir, ja, un lai tas nenotikt, lai mūsu tauta kļūtu atkal neatkarīga. Pirmais jautājums tā tad ir, vai jūs tam, šim konceptuālajam jautājumam ar citu korporāciju, tieši leišu izspiešanas jautājumu, esat gatavi strādāt? Jautājumu atbildēt, es jums varu tā, ka konkrētajā gadījumā mēs nenodarbojamies ar dažādām sazvērstības teorijām, mums nav laika tām. Šis ir jautājums par atbildības uzņemšanos. Un jums ir visas iespējas dienu dienā sekot līdz tam, ko mēs darām, un vai mēs paši uzņemamies atbildību, vai mūsu priekšlikumi attiecībā uz risinājumiem ir atbildīgi. Mēs esam publiski redzam visās mūsu darbībās, un tieši jūs varat vērtēt, cik atbildīgi vai bezatbildīgi ir mūsu rīcība. Jā, jautājums. Es vēl otrs jautājums spēju. Un otrs jautājums tad būtu jautājumā par nekonstitucionālajiem jautājumiem. Vai jūs kā juristi neuzskatiet, kad arī šis jautājums par eiro ieviešanu ir bijis nekonstitucionāls, jo tautas jautājums nav... Nākamie jautājumi, tas nav šodienas aktuālākā lieta. Jūs minējat, ka kopumā varētu prasību sasniegt miljārdu. Varbūt vai darbojās paralēli vēl kādas, teiksim, juristu grupas vai prasītāju, teiksim, prasības, un vai tiesa būtu spiesta šos konsolidēt vienā grupveida prasībā. Es sapratu jautājumu. Ko sauc class action. Jā, class action sistēma īsti Latvijā nav ieviesta un nestrādā tajā pašā laikā civilu procesu. Likums paredz iespēju vairākām personām vērsties pret vairākiem atbildētājiem uz vieniem un tiem pašiem faktiem uz apstākļiem balstītos gadījumos. Bet šis ir darāms faktiski uzreiz, pēc tam, kad ir vieni iesnieguši prasības un citi vēlas iesniegt prasības procesāli, ir tā, ka tad ir jālūdz tiesu šīs lietas apvienot. Vai summa tad mainīsies vai nemainīsies jāsvienos? Summa mums kopumā miljārds. Summa veido saskaitāmo. Jā, tad saskaitāmais varētu būt miljārds šī gadījumā. Es neņemos priekš šobrīd. Ja. Es domāju, ka ar to arī mēs šodien presa konferences beidzam jau uz visiem faktiski tiem jautājumiem, kas šobrīd ir aktuāli, mēs esam atbildējuši. Paldies. Zinu, mēs varam krīvus kādīt. Jā. Krīvus kādīt. Draudzības attiecības.